Lai praktiski pilnveidot iemaņas, kuras jaunieši apguvuši valsts aizsardzības mācībā skolas laikā, tiek rīkotas arī vasaras nometnes. Un pat laban Kuldīgas novada militārajā poligonā Mežaina tiek aizvadīta 4. Noslēdzošā nometne. Tajā piedalās valsts aizsardzības mācības 2. Mācību gada skolēni no dažādām Latvijas vietām, un nometnē viesojās Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ziņot par gatavību saviem drošības kontroliem! Kuldīgas novadā esošā poligona Mežaina šautuvē šajreiz ar savu prasmi pārbaudījumam gatavojas valsts aizsardzības mācības jaunieši. Viņiem jāsaņem B1 kvalifikācija, tas ir jātrāpa mērķī 100 metru distancē no dažādiem šaušanas stāvokļiem. Tā kā šie skolēni ir pilngadīgi, tad viņiem atļauts rīkoties ar trieciņu šauteni G36, ko ikdienā izmanto arī mūsu karavīri. Pagājušā reiz man bija gandrīz 2 trapi un 3 garām. Tagad daudz labāk. Man sanāk ļoti labi. Ieskait jau tagad varētu nolikt. Es domāju, ka jebkurš, kurš ir ne tikai uz valsts aizsardzību aizgājis, bet arī uz šo nometni atbraucis, ir patriots un būtu gatavs iet un aizstāvēt Latviju. Tāpēc, ja mēs mācāmies šo šaut, lai mēs varētu to izdarīt un mācāt. Vieglāk būs pēc tam iestāties NBS-ā, tāpēc, ka te ir pamatā mācība. Tu savu dzīvi saisti ar militāro jomu. Jā, tāpēc, ka es esmu patriots, dzīvoju Latvijā, mācos latviešu valodu. Vēl šai nometnē jaunieši pilnveido prasmes ierindā, topogrāfijā un sakaros, kā arī lauku kaujas iemaņas. Te piedalās valsts aizsardzības mācības 2. Mācību gada skolēni no visas Latvijas, kuri nav jaunāki par 17 gadiem. Dalība ir brīvprātīga un uz šo nometni atbraukuši 58. Kas man ļoti te patīk, tas ir disciplīna, kuru tev apmāca, un pēc tam tu esi pats nodisciplinēts. Kā mājās, tā arī ar citiem cilvēkiem. Varbūt nākotnē es negribētu tā iet uz to militāro, bet es būšu ļoti pateicīga, ka tagad es esmu šeit, un ka es domāju, ka dzīvē reāli tas maz būs noderīgi. Būt pat tajā pašā medicīnā, es zināšu tās skarbās traumas un varēšu kaut kā to iesaistīt profesijā, kurā es gribēšu iet. Manuprāt, uz doto brīdi pamudzināšanās ir nepieciešamas visiem cilvēkiem. Tāpat mums valsts ir sākusies valsts obligātais dienas, un mēs vienkārši jau iepriekš jau sagatavojamies. Šī ir noslēdzošā vasaras nometne. Pavisam jaunsardzes centrs organizēja 4, kas notika gan Alūksnes, gan Kuldīgas novadā. Prasmes pilnveidoja arī 1. Mācību gada jaunieši. Vadamies pēc 1. Līmeņa pamatapmācības kursa MBS, lai viņi beidzot abas nometnes, gan VAM 1, gan VAM 2. Viņi noslēgt ar pārbaudījumiem, kas atbilst MBS pamatlīmeņa kursam 1. Līmenim. Aizvadītajā mācību gadā valsts aizsardzības mācība tika īstenot 147. Skolās Latvijā, to apguva 10,5 tūkstoši skolēnu. No nākamā gada 1. Septembra valsts aizsardzības mācība plānots ieviest visās valsts vidējās izglītības iestādēs kā obligātu mācību priekšmetu. Ieva Benefelde, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija.